Zīmēt cilvēku kā gribi ir vai nu sieviete, vai vīrietis. Lai arī vīrieši un sievietes atšķiras, kopīgā ir daudz vairāk. Mēs visi esam cilvēki, kas aug, mācās, sapņo, izvirza mērķus un cenšas tos sasniegt. Likumi nosaka, ka abiem dzimumiem ir vienādas tiesības, atbildība un iespējas. Tomēr dzīvē nākas saskarties ar daudziem stereotipiem, kas netieši var ierobežot tavu izvēli. Neviens likums nevar nodrošināt faktisku dzimumu līdztiesību, ja cilvēki ļausies iesīkstējuši priekšstatu un aizspriedumu varai par to, ko drīkst un var vīrieši un ko sievietes. Tāpēc domā ar galvu, jūti ar sirdi un izvēlies sev atbilstošāko nodarbošanos neatkarīgi no dzimuma. To darījuši arī šīs filmas varoņi un cīnījušies ar dažādiem stereotipiem, lai īstenotu savus mērķus. Sports ir joma, kurā sava vieta jāizcīna mērķtiecīgā un neatlaidīgā darbā. Evai Dinsbergai ir 31 gads un viņa ir hokeja trenere. Viņas komandā trenēs gan zēni, gan meitenes un palīdz graudz stereotips par hokeju kā vīriešu valstību. Daži vecā gan skata vīri no cepurs un savus bērnus ved tikai pie treneriem vīriešiem. Eva pret to izturs mierīgi. Viņa dara darbu, ko mīl, un saprot, ka visu nosaka rezultāts. Nu, tieši es stājos akadēmijā, tad arī, nu, mēs bijām divas meitenes pirmās, kas stājās tieši uz nu, hokeja specialitāti. Nu, tāds bija brīnums, protams, ka meitenes, nu, sāk spēlēt hokeju, bet es tā kā jebkurā sportveidā, es domāju, basketbols, volejbols, nu, tāpat visus ir sākuši vīrieši jāspēlēt pirmie. Un hokejs, es domāju, ka hokejs ir tāds pats sportveids, kā vispārēji. Nu, mēs esam spēlējuši puikām. Nu, mēs Latvijas čempionātā spēlējam meitenes, nu, meiteņu komandā. Un ir pat tā bijis dzirdēts uz laukumu, ka puikas, nu, viņi, piemēram, 14-15 gadīgi, viņi saka, ko jūs te darat, jums vispār mājās jāsēž jāaudzina bērni. Ja? Tā ir sabiedrības daļa laikam vienkārši ir, kas uzskata, nu, ka sievietē, nu, nav jābūt vai hokejā, vai kur, es nezinu. Bet, nu, tā es esmu dzirdējis, jā, ka tur ir mums meitenes komandā, kam tur draugs, nu, negrib, jā. Tur paliek kājas tādas vai šitādas, nu, muskuļotākas. Nu, protams, tas svarīgi, ko es pati gribu. Un kā man var pateikt, kāds, nu, ko man darīt. Katram cilvēkam taču savu galvu. Sarunvalodā profesija kinooperators joprojām tiek lietota vīriešu dzimtē. Baiba Lagzdiņa pierāda, ka ir pēdējais laiks ieviest korekcijas šīs profesijas nosaukumā. Baiba ir 24 gadi, un viņa ir ne tikai apgūsi sarežģīto kino filmēšanas tehniku, bet arī kļūst par lielā Kristapa balvas ieguvēju. Gan svētkos, gan ikdienā Baibai nākas sastapties ar aizspriedumiem pret sievietēm šajā nebūt nevieglajā profesijā. Mēs gājām stāties operatoru kursā, jo izrādās gala rezultātā mūsu kursā bija kādas 10-11 meitenes un 3 puiši. Un katra no meitenēm gāja ar domu, ka nu labi, es būšu tur vienīgā starp džekiem, un bišķi tā neomalīgi, bet nu normāli, nu gribās, un tad jau nu viss normāli. Un es atnāku uz iestāju eksāmeniem, un tur pārsvarā ir meiteņu.
Brīžos, kad ir jāstiep smagā kamera un smagais statīvs, man iekšā visu laiku runā balsts, ka nu, tas nav īsti sieviešu darbs, jo tas ir smagi. Bet no otras puses ir tā, nu, šobrīd ir smagi, bet nu, tas nav iemesls, lai pateikt, nē, es to nedarīšu. Tādu. Un, nu, man ir tā īstenībā, ka es skatos, piemēram, ja ir mikriņu vadītājs sievietes, man liekas jocīgi, kāpēc viņas to dara, un tas ir vīriešu darbs. Bet tagad mēs arī ar savu kursu biedru Nelīnu, kas strādā par operātoru, runājam, nu, ka mēs filmējams, tas liekas normāli, bet kad redz, kad sievietes tur ir kaut vai skaņinietes, mums liekas, nu, kāpēc viņa tādu vīriešu profesiju izvēlējusies? Tā kā tur tādu. Kā jau skaļi to nesaka, bet šeit ir teksts, bet, nu, ja vajag operātoru, tad ir tā, ka, nu, džeku, nu, kad, redz, mums tur ir meitenes, tur tā, bet meitenes, nu, ja neviena cita nav, nu, labi, tad meitenes. Tā, ka tas it kā neviens, nu, labi, par jau meitas sievietes filmēt, bet līdz ko ir jāpiedāvā kāds darbs vai jāiecina darbā, tad ir tā, sieviete, nu, nē, kaut kā. Nu, pēdējais, kas man liekas, man pašai likās vissmieklīgākais gadījums bija, ka mēs gājām uz Latvijas Saeimu filmēt. Tur, nu, labi, priekš mēmā šova tur joks, bet, nu, un pēc tam man režisors atstāstīja, ka viņam trīs reizes nāca klāt prasīt, kas viņš tāds te ir, ko mēs te daram, un kad sieviete operātors Saeimā, tas bija kaut kas tāds, ko neviens nebija, nu, pieredzējis, un tas bija kaut kas tāds, ka tu visi tur griežās atpakaļ un skatās un tā. Jo citur filmējot jau kaut kā jau sāku pierast un pieņemt, kad ir sievietes apraudzis, bet tur bija tā kaut kā tā ļoti smieklīga, man likās. Meitenes ir ļoti piesardzīgas un bailīgi, baidās riskēt ar to, ka, ja man kaut kas nesanāks, tad dā, sieviete, tu nemāk, bet čeki tai pat laikā daudz zina daudz mazāk. Bet viņi kaut kā, redz, es gribu pamēģināt, nu, un ka man nesanāk, un viņi pat tiek augstākos amatos ar šo attieksmi. Meitenēm liekas, ka man vispirms viss ir jāiemācās. Tikai tad es drīkst mēģināt un kaut ko darīt. Manību, jā, klusumu. Domā, veci uzslēdz to, kur tas svēt, kur raidījums ir. Kas tev šitam nepatika? Nē, es sēžu visu dienu, man saka, ka būs svēt, kur raidījums, es tā kā nevar noiet nost vispār, neko nevar izdarīt mājās. Uzslēdz kaut ko, kur svēt, kur raidījums. Minūte jārunā. Beidīt būs pārāk. Es jau domāju, ka tu uzslēdz. Starp citu man ir uz Turīnu biļetes iepadoti. Es braucu, es tev negribēju teikt. Akal sadzēries. Tu akal biji pie imanta, ko? Kad tu sadzēries, tu sāc gvelst visādas stūbības. Uzslēdz svētku programmu labāk. Labākais spēlfilmas operators nominēti. Freds Kelemens un Baiba Lagsdiņa. Krišana. Labākais spēlfilmas operators ir Baiba Lagsdiņa un Freds Kelemens. Filma Krišana. Pieņemts domāt, ka izpalīdzība, ijūtība un pacietība ir sieviešu īpašības. Tāpat kā rūpes par slimajiem, sieviešu darīšana. Farmaceits Denis Ragaušs pierāda, ka orientējas ne tikai zālēs, bet arī cilvēkos. Katrs zāļu pircējs no viņa saņem ne tikai medikamentus, bet arī pozitīvu padomu devu. Denis lauž stereotipu, ka aptiekās strādā tikai vecas tantes un redz perspektīvu savam darbam.